Nedēļas nogalē laika apstākļi nebija visai labvēlīgi sportistiem, tomēr tas netraucēja sasniegt rezultātus, uzstādīt rekordus un pat kvalificēties Rio olimpiskajām spēlēm, kā to jau piektdien izdarīja latviešu čerpmetēja Līna Mūze. Un lai gan sacensības sākās jau piektdienas pēcpusdienā, valsts prezidenta balvas izcīņa vieglatlētikā tika atklāta tikai piektdienas vakarā. Sacensības kā ierasts atklāja valsts prezidents Raimonds Vējonis, un ceremonijā piedalījās arī Valmieras pilsētas domas priekšsēdētājs Jānis Baiks un Latvijas vieglatlētikas savienības valdes loceklis un 12. Saimes deputāts Jānis Upinieks. Tas varbūt ir pašlaik nedaudz ātrāk nekā tas tradicionāli notiek, bet nu, tas ir saprotams, jo šis gads ir ļoti nozīmīgs mūsu sportistiem, ne tikai vieglatlētiem, bet arī citiem, jo šis ir olimpiskais gads un daudzi mūsu sportisti brauc uz olimpiādi. Un tāpēc man tiešām arī prieks, ka daudzi valmierieši būs olimpiskajā komandā pārstāvēt Latvijas valsti un, protams, mēģinot tajā sīvajā konkurence arī izcīnīt kādu kārtējo varbūt vai pavisam jaunu medaļu. Kopš 2012. Gada prezidentu balvas izcīņa notiek starptautiskā mērogā tiekoties visu trīs Baltijas valsts sportistiem, un šogad cīņā par individuālajiem kausiem iesaistījās arī Baltkrievijas sportisti. Pirmais gads, kad tika rīkots jaunā formātā, 5 gadu apakaļ šīs sacensības, tad bija tāda ļoti piesardzība no kaimiņu puses, jo viņi viens otrs pat nezināja, kur tāda Valmiera ir un kas tad te var notikt tādā mazā pilsētā, bet es domāju, tā radītā infrastruktūra un mēs paši pilnveidojamies, mācamies, ja, un būtiska lieta bija, ko arī sportisti teikuši, ir tas, ka šeit var parādīt sevi ne tikai individuāli, bet kā komanda. Katru gadu prezidenta balvas izcīņā tiek likts uzsvars kādai no vieglatlētikas disciplīnām. Ja pagājušajā gadā tā bija stafete, tad šogad tas bija 800 metru skrējiens, ko simboliski sacensību atklāšanas ceremonijā mēroja Latvijas basketbola līgas 25. Sezonas čempioni basketbola klubs Valmiera Ordo. Basketbolists pēc skrējiena valsts prezidentam pasniedz arī īpaši personalizētu komandas kreklu, jo, kā zināms, Raimonds Vējonis ir arī kaislīgs basketbola fans. Valmierai, kā šīs vasaras simboliskajai Latvijas sporta galvaspilsētai, ir būtiski attīstās visi sporta veidi. Valsts tāpatās ir pieklājīga summa ir investēta Valmieras sporta infrastruktūras attīstībā, un mēs no savas puses arī jūtamies par to atbildīgi, un tāpēc esam arī gatavi šo infrastruktūru noslogot tā un radīt šādas sporta svētkas visiem, kas ir gan sportistiem, gan skatītājiem, gan arī visiem pārējiem. Prezidenta kaus šogad saņēma Igaunijas diska metējs Gerts Kanters un Agnese Pastere. Valsts prezidenta balvas izcīņa komanda kopvērtējumā jau trešo gadu pēc kārtas uzvara Latvijas izlasei. Latvijas izlases līderi bija jau pēc piektdien veiktajām pirmajām 20 disciplīnām, taču sestdien Latvijas izlases sportisti prata pirmo vietu noturēt. Sumā Latvija ieguva 298 punktus, kamēr otrā 270 punktiem bija Lietuva, bet trešā bija Igaunija, kas ieguva 252 punktus.